pastāsti, kas ir tās maģiskās brillītes, kuras mēs redzam šeit, kad zem fotogrāfijām? Tās brillītes ir, nu, tas ir mūsu uzņēmuma simbols, bet tā pašā laikā tas arī simbolizē to, ka šiem attēliem ir pieejama papildinātā realitāte. Un tas, ko tas savukārt, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka cilvēks var šo attēlu skanēt ar Overly aplikāciju, un šis attēls atdzīvosies un sāks iespējams tevi uzrunāt. Kurā brīdī viņš kļūst aktīvs un dzīvot spējīgs, skatoties to šīm brillītēm? Vai tas jau pie fotografēšanas ir kaut kāda tehnoloģija, vai tas notiek ar jebkuru attēlu? Tas, ko mūsu šis algoritms ir, šī tehnoloģija, ko viņa spēja izdarīt, viņa spēja atpazīt jebkuru attēlu. Mēs mācam mobilajām ierīcēm atpazīt šīs lietas. Un, jā, jebkurā, tas var būt jebkurš attēls. Viņam galvenais jābūt ir mūsu tā kā datubāzē. Tas nozīmē, ja tu būtu pirms 5 gadiem nofičējis savu kaķīti, viņu šobrīd var atdzīvināt ar šī... Nosacīt, jā, bet nu, tā sanāk, jā, ka pēc idejas, pieņemsim, ka tu esi izveidojis savu mājās glaznu ar savu ceļojumu, kādu bildi, kur virsū, tad tu vari uzlikt arī tam savu videoklipu virsū, un tad noskanēt ar aplikāciju, tu vari ieraudzīt, kā tev gāja tur ceļojumā. Tad, lai šī bilde kļūstu skatāma caur jūsu jaunajām tehnoloģijām, vai viņai ir jānonāk pirms tam pie jums, un jūs viņu kā īpaši apstrādājat, vai es varu atvērt vecu albumu un mēģināt tur skatīties, kas tur notiksies tālāk? Jā, pareizi tu saki, ka tā bilde ir jānonāk līdz mums, bet tā labā ziņa, kad ņemot vairāk, ka šī tehnoloģija viņa spēja atpazīt gan jebkuru bildi, mēs varam paņemt arī tavu veco albumu un atdzīvināt arī tavu veco albumu. Bet skaidrs, ka, lai viņu piedzīvotu vai lai šo papildināto realitāti izmantot, ir nepieciešama mūsu aplikācija Overly, un jā, tad to ir iespējams piedzīvot. Bet nu, tā tehnoloģijas vispār tā pamatbūtība ir tāda, ka šī tehnoloģija viņa spēja atpazīt jebkuru fizisku lietu mums apkārt, vai tā ir bilde, tas varbūt arī nebūt bilde, tā varbūt arī kāds fizisks priekšmets, pieminēsim motors. Mēs arī šobrīd esam motoru muzejā izveidojuši tādu instalāciju, kur stāv fizisks motors, un pienākot klāt, caur planšeti tu vari ieraudzīt, kā šis motors darbojas, viņu izjaukt pa detaļām un redzēt, kā katrs vārsts vai katrs virzulis strādā, un tādā veidā pieņemt apgūt motoru darbību. Prezentācijās stāstīja arī par to, ka autiņu panelim to var izmantot. Jā, tas ir... Vai ir kaut kādi konkrēti modeļi, kuri ir digitalizēti vai kā tas notiek? Jā, šobrīd ir tā, ka šobrīd var novērot to, ka autoindustrijas tā kā lielākie pārstāvji to šāk ieviest. Šis piemērs, ko es konkrēti rādīju, tas bija par Audi. Audi šobrīd tas ir pieejams, ja nemaldos, Q3 un A1 automodeļiem. Ka tu iekāpji tiekšā mašīnā, tu nezini, ko kādu poga dara, tu vienkārši paņem aplikāciju, pavērs to pret šo pogu, un tu viņu to pastāsta, kas tāds ir. Nevis tu ej cauri instrukcijai un entās labas puses meklē, kur ir informācija par kādu konkrētu funkciju. Tad kas ir izdomājis šo tehnoloģiju? Labs jautājums. Šī tehnoloģija īstenībā attīstījusies jau ļoti sen, no 1970. gadiem. Pirmie, kas to izmantoja, bija armija. Kā jau visas tehnoloģijas sākumā viņas attīsta vai no armija vai arī citas nozeres, tad armija pirmie pielietojumi bija aviācijā. Varbūt esat redzējuši, kur cilvēki reaktīvajās lidmašīnās lido, rādās tādi visādi rādītāji acīm priekšā, pateicoties mobilo telefonu attīstībai un viedtelruņiem, kuri tā kā jau ir datori jaudas spējīgi, šī tehnoloģija spēja atnākt līdz mums, līdz tā kā jebkuram. Bet nu, tā tehnoloģija viņa tā kā iet plašumā un arvien vairāk un vairāk, jā. Biežāk. Un... Jā, pie tā mēs arī strādājam. Tāpēc arī mums ir šobrīd, arī, mums arī ir vien vairāk pārstāvniecības, paliek arī visā tā kā pasaulē. Mums ir šobrīd Nīderlandē, Vācijā, Somijā, Gruzijā, Kenijā un arī citās valstīs, kur mums šobrīd ir pārstāvniecības, kas tā kā izplata mūsu tā kā tos risinājumus. Tad meklējam zem bildēm brillītes. Jā. Un nokļūstam papildinātajā realitātē. Jā. Ok, paldies tev.